Personas ar garīga rakstura traucējumiem ir viena no nelabvēlīgākajās situācijā esošajām bezdarbnieku grupām. Lielākā daļa no šiem cilvēkiem var un grib strādāt, taču šādu iespēju nerod. Pieredze stāst tādas negatīvas lietas, nu, ko uzliek to zīmogu spierē. Pasaka, ne, man tevi tādu slimu nevajag, mums ar invaliditāti nevajag, tās ir tikai problēmas un papildus izmaksas. Un tas jau viņiem arī nedod vairs nekādu motivāciju, varbūt turpināt to darbu meklēt. Taču ir arī veiksmes stāsti, un viens no tiem ir Kalvis, kurš pēc smagas saslimšanas atgriezās darba tirgu, iegūstot labi apmaksātu vietu kokapstrādes uzņēmumā Madonas novadā. Taču, kad tiekamies, viņš stāsta, ka darbs radīs stresu un turpmāk nolēmis strādāt mežā kā pašnodarbinātais. Es arī aizgāju uz uzņēmumu, kurā es nezināju pilnīgi neko. Un man bija tā, kad viņi teica, rekur Džeki, kas tev parādīs, kā vajag darīt, ņem vairā viņu ieteikumus. Uz vietas mani apmācīja. Labi, man sākumā, protams, gāja lēnāk nekā citiem, un tas ir tikai normāli. Protams, ir kaut kāda sabiedrības daļa, kas noliek invalīdus. Varbūt tas mācīšanās posms iet ilgāk daļ tās invaliditātes, bet ir tikai jācīnās un viss. Piemēram, stāsts par vienu puisi, kurš iznākot no Valsts sociālās aprūpes centra, kurā viņš bija pavadījis 52 gadus, un atrada darbiņu, un viņš bija ļoti tā kā priecīgs un laimīgs, un viņš man zvanīja, viņš raudāja par šo laiku, kas mums tik vienkāršo faktu, kad viņš ir atradis darbu par sētnieku, un tā ir tāda prieka sajūta, man ir šeit novērtē, es jūtos labi, man ir dienas režīms. Kad kaut kur nodarbina sevi, un varbūt tas nav īsti svarīgi, vai kā nav svarīgi, ir svarīgi. Vai viņi nopelna ar to vai nenopelna, bet kaut kādā zināmā mērā vajag kaut ko darīt. Lai arī šobrīd tiek nodrošinātas subsidētās darba vietas, kas paredz dotāciju 100% apmērā no minimālās darba algas, kā arī 10 eiro dienā par darbaudzināšanas procesu un 1000 eiro darba vietas aprīkošanai, pētījumā uzsvērts, ka tas nav pietiekami efektīvi un būtu vērts ieviest nodokļu atvieglojumus un darba nespējas lapas apmaksāšanu no valsts līdzekļiem. Tas droši vien varētu būt vidējā termiņā risināms jautājums. Tā jautājuma attīstīšana varētu būt, ka tik viegli neiet. Jo mums ir jārēķinās arī ar konkrētajām valsts budžeta iespējām. Būtiski, ka šovasar Nodarbinātības valsts aģentūra plāno izveidot personu ar invaliditāti konsultatīvo atbalsta centru. Iepazīstinās darba devējus ar šiem cilvēku specifiskajām īpatnībām. Izstāstīs, ka tas velns nebūtu nav tik melns, kā to dažreiz mālē. Un arī iedrošinās paši cilvēks ar invaliditāti. Senā vēsturē, tas nodarbinātības procents tieši cilvēkiem ar garīgu rakstura traucējumiem bija vēl mazāk. Tā kā mēs varam runāt par tādu kā pozitīvu attīstību. Protams, jā, līdz pilnībai vēl ir tālu. Labklājības ministrija RTV arī norāda, ka šogad ar konceptuālo ziņojumu plāno vērsties valdībā, rosinot par valsts dotēta darba vadītāja jeb asistenta pakalpojuma izveidi personām ar garīga rakstura traucējumiem. Ramons Zariņevs, Cāzars, RTV.